Re! Viss ēters ir te! Iespējams, katrā ciemā vai pagalmā dzīvo kāds īpatnis, ko bērni mēdz apcelt. Leļu teātra režisoram Edgaram Niklasonam kaimiņos dzīvoja vīrs ar katliņu galvā. Tas iedvesmojas atcerēt stāstu katliņu pauris par vīru Hariju Katliņu un par delveriem, kas mēģina ielausties viņa mājoklī, lai atņemtu pašu dārgāko šo katliņu. Viņš simbolizē daļu sabiedrības. Tādi cilvēki jau ir mums apkārt, kas dzīvo, baidās no tagadnes, dzīvo pagātnē. Un ir vajadzīgs citreiz kaut kādā ārēja impulsa, lai viņi tā kā saņemtos un ietu dzīvē uz priekšu. Ja viss ir tā, kā tas izskatās, un vienmēr vajag parakt dziļāk attiecībās vienam ar otru. Neparasti, bet katliņu pauru lomā iejutas aktrise Dace Vītola. Man bija vecpaps, kurš bija tāds savrups. Viņš runāja tikai tad, kad bija galēja nepieciešamība. Un es nevis no viņa baidījos, bet es viņu ļoti respektēju. Un no viņa arī ir tā, nu viņš vispār sadalīja visu tā ar nāzi, kā arī katliņu pauši to dara. Kas? Nav kur smēkli? Lai labāk izprastu šo leļu teātri izrādi, ieteicams vest bērnus sākot no 7 gadu vecuma, bet pirmizrādē sastapām arī daudz jaunākus skatītājus. Tāpēc jautājām, kā bērni saprata, kāpēc onkulim galvā ir katliņš? Tas viņam atgādināja par armiju, tā kā ķivere. Es domāju, tas viņam bija tāds kā veids, kā pabūt savās atmiņās, par ko viņš piedzīvoja dzīvē. Nu, man visvairāk patika tas, kad bija tie cilvēki gāzmas, kas. Man liekas, ka tas nozīmē viņa domas. Ja viņam ir labas domas, tad viņam kā viņu var noņemt, bet viņam skrājas kādas domas katliņā. Es domāju, ka viņam tās domas tur katliņā saglabājas, un ja viņa paceļ augšā, tad tās domas vairs izlien ārā, un tad viņam vairs nav domas. Es domāju, ka viņš uz tā vārīja sev ēst. Abiem diviem meklēm gan puikam. Tas nekas, ka tur boksējas? Nekas. Izrāda māca, ka cilvēks spēj mainīties un kļūt labāks, ka nevajag apcelt, ka vajag sadarboties un izprast svešādo. Aneta Lesīte, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.